Tonika tikai viņš ir. Vienīgais, kas cilvēks dzer, toniks šķibina. Izlies. Ir vienas, ka toniks man nošķibināja vairāk kā jebkurš alkohols, kas ir šeit. Man sauc Krivenči, jūs par mani zinat no supergrupas Singpurs Satīns šou Balss Maskā, un šis ir Paļu Bazars sadarbībā ar Spirits & Wine. Kas ir Paļu Bazars? Paļu Bazars tas, ko dzen ar čomu aptuveni 4 no rīta virtuvē, kad jūs cilāji tādas tēmas kā politika, reliģija, attiecība, dzīves pārpratumu, filozofijas un viss pārējais, kas nāk pār lūpu tikai pareizajā dzēsos stāvoklī. Tas ir Paļu Bazars – stipri cilvēki un stipri dzēri. Mūsu šīs dienas viesis ir viens no leģendārākajiem cilvēkiem Latvijas sportā un arī Latvijas sabiedrībā. Esmu ļoti, ļoti pārliecināts, ka Latvijā nav cilvēka, kuram nebūtu asociācija ar mūsu šīs dienas viesu uzvārdu. Viņš nav bijušais sportists, jo sportists ir prāta stāvoklis un tas ir uz mūžu. Tātad viņš ir basketbolists un boksers, kurš pēc veiksmīgi noslēgts karjeras ir šobrīd pārgājis uz uzņēmējdarbības segmentu, būdams viens no CBD eļas pirmajiem izplatītājiem Latvijā ar pats savu personīgo brendu. Tam visam pa virsu pēdējā laikā var viņu manīt arī TV ekrānos, iemēģinot aktieru prasmes TV 3 seriālā Nemīlētie, kā arī STV pirmā realitātes šovā Mīls burbulis. Es domāju, ka pietiks tīzot, jo jūs esat sapratuši, kas tas ir. Ar mums šodien ir Kaspars Kambo. Āmen. Čau, večer. Jā, vecīt. Nu, es varu pateikt, tas bija viens tāds no jaukākiem, foršākiem pieteikumiem, jo kā cilvēki parasti saka, bijušais sportists vēl kaut kas basketbols. Bet jā, kad esi tas sportists vēslē, tas vienmēr paliek. Tas jau ir to, tev neviens nevar atņemt. Tas jau ir uz mūžu, vai ne? Bet man arī tā liekas. Jā. Kā tu jūties šodien? Es jūtos labi. Pāris reizes jau tu biji mani mēģinājis uzaicināt. Es tevi koļīju ilgi. Jā, tu biji mēģinājis uzaicināt, bet tādī laikā es biju tieši iekšā vēl boksā. Un tad es sapratu, ka man ir tā, ka nu, nebija tas īstais laiks. Teiksim tā, ka es teikšu, ka sportis nelieto alkoholu, protams, lieto. Starp citu, vakardien es skatījos vienu šo Ted Rock, viņš bija arī kaut kādu alkoholu reklāmu uztaisījis. Un tā baigi foršos vārdos izstāstīju, zin kā vakarā tur stress, tur pēc garas darba dienas, nu, kāpēc neiemalkot, vai ne? Jo viss ir, kā teikt, tā, nu, ja ar mēru, zin kā, tad tas ir ar baudu. Tā kā... Tāpēc jau par alkoholu sāka pārmērīgos daudzumos var kaitēt veselībai. Nu, ko tu man teici? Okay. Varbūt so, es tev esmu sagatavojis baigi labo izlasīti. Un starp citu, tā kā mums ir ļoti liels ciemiņš, burtiski. Arī tas diezgan liels čals. Es paņēmu lielākas glāzes, tā kā mēs varēsim pēc tam iefilmēt. Mums šodien ir gandrīz 2 reizes lielāks tilpums, nekā mēs parasti dodam viesiem. Bet es neesmu nekāds ļevaks un iešu šo ceļu ar tevi. Pastīsimies, kā tas beigsies. Kaspars man gan jau iznesīs ārā no šeits pēc tam. Bet pagad tā jau tad nav kaut kāds divāniņš. Kas... Nav divāniņš, bet... Nē, es jau domāju, pagad, cik mums te ir... 9. 9. Gan jau kaut kā mēs... Nu, tev jā, bet pasties uz mani. Tu esi 2, es varu būt 2,5. Nu jā. Labi, davai. Mūsu pirmais dzēriens ir Bumbu Cream, 15 grādu no Barbadosas. Bumbu ģimenes jaunākais papildinājums. Bumbu Cream ir Panamā ražots ruma liķieris, ideāla ruma, garšvielu un īsta piena krēma kombinācija. Tā garša ir bagātīga ar izteiktiem kokosriekstu, kanēļa un viegliem piparmētras aromātiem, kas lieliski balansē starp saldo un pikanto. Bumbu Cream ir gan izcils dzēriens pēc maltītes, kā arī neatkārtojams deserts pats par sevi. Jā, no skūdiem man tie saldie beigi. Tu neesi uz saldo, Džek? Nē. Nu, šitais tāds vājuši. Nē, kā... bet... klausies. Zini? Es ar šodien atnācu visādām dāvanām, ja drīkst laika gaitā. Jā, protams, es tikai priecāšos. Un es domāju, zin kā, kā to darīt, es sapratu, nu, kad jutīšos, ka vajag, tev vajag, pat cik mēs runājam pa liķierīt, un es skatos, tev arī Pinky Blinders. Līdz tam mēs tiksim, tas ir iecienīts. Pinky Blinders ir, bet man liekas, un es esmu diezgan pārliecināts, ka tāds, ko es tev tagad iedošu, vēl nav, jo man liekas, ka viņš nav nekur vēl nav, un viņš nav izplatībā. Vispār. Jā, nu, varbūt viņš nāks, bet man liekas, veiklos viņš nav. Ja gadījumā ir, tad šitāds varētu būt viņai. Jā. Wow! Paldies, Kambi! Dāmas novērtēs veiklos, šis jau ir pieejams. Man liekas, ka nav, jo cik es sapratu,
kad es viņu paņēmu, man tās kompānijas pārstāvi teica, ka pēdējo no mājas pat savējādiem man pat tāds nav. Tā ka tas ir... Paldies, dārgie kompānijas pārstāvi, es ļoti novērtēju, man šausmīgi patīk. Labi, daj, ķeramies pie intervijas. Mums vēl muskola bazēt. Es negribu haidu, ko tas vienkārši ir. Viss kārtībā. Okay. Tu šobrīd esi realitāte šovā, tu paralēli filmējies seriālā, un tu paralēli vēl tam attīsti KKCBD oil produkciju. Kas ir tava vislielākā prioritāte šobrīd no visām lietām, ko dari? Es domāju, ka KKCBD ir tā lielākā. Nē, pēc tam mēs tiksim atsevišķi parunāt par KKCBD, mēs līdz tam tiksim. Mēs arī varam tik daudz nerāt, bet toreiz teici, es gribēju, ka tev bija pohas. Pohas un stresa, un tad arī reka, te ir... Paldies! Reka, te ir... Mēs konkrēti parunāsim par viņu arī pēc tam. Bet varam, jā, tālāk. Bet man reāli arī patīk ļoti patīk tā aktieru māksla. Nu, es man visu neko nesaprotu paik daudz, bet... Man bija tā pirmā iespēja ar Annu Vidulēju piedalīties Homo Novus. Jā. Un kaut kādus tur pirmos soļus saistu, man baigi iepatikās. Un varbūt pateicoties viņai, man pavērās kaut kādas durvis uz to. Un piedāvāja filmēties Trenus nevīlētos, un man ļoti patīk pirmām kārtām, ka tur ir super krū, kas ir, nu tā, visa komanda suprīga. Un otrs ir, ka tu vari ierasties, tu varbūt kaut kas cits, vai ne? Tu varbūt it kā ņemt to no sevis, bet tu esi kaut kādā paliec pa citu cilvēku. Kaut vai uz stundu, vai divām, vai četrām, kamēr tu filmējies, tu reāli esi kaut kas cits. Un man vienmēr tas patiks, jo visu dzīvi esi spēlējis basketbolu, tad man bija iespēja boksēt. Jo cilvēki saprot, jā, tu esi sportists, bet basketbola sabiedrība, tur ir savas kultas, savu... Boks, tas ir pavisam kas cits, un tagad man sanāk, sanāk laikam no liķierīšu, bet tur ir arī cita savu pasauli, tu sadies citus cilvēkus, man ir fantastisks partners, es esmu viņa partners, nezinu, Jurijs Djakonovs, tur es esmu iepazinies ar foršiem cilvēkiem, kā Edijs Salaks. Nu, tādas visādas tu var tā kā ieviesties citā pasaulē, veinot jaunas draudzības. Tas beig forši, man tiešām patīk. Tu gribi arī pēc tam vēl kaut kur filmēt, tas tagad piedāvājumi. Es labprāt. Es starp citu nofilmējos arī kaut kāds divas nedēļas apkārt, es neatceros, Rīgā bija kaut kāds liels amerikāņu productions. War Hunt. Varbūt. Vai kaut kas tāds. Es nezinu. Man pat nepateica to nosaukumu, man arī beig neinteresēja, bet es aizgāju, tur man bija... Tikai kaut kāda viena tā sēna, es biju, kā, protams, savā lomā bouncers pie nakts kluba, bet reāli man palīdzēja tas, kas filmējos nemīlētos, jo kaut kā tikai būtībā nolika, un devāja aiziet, neko baigi daudz nepateica, kas tur jādara, tur laid dažas iekšā, nē, un es tā, okay. 19 gados, kas dzīvo Vegasā, man labākais draugs bija reggae promoteris, Un tad es pie viņa vienkārši stāvēju ārā, nu, bija face control. Un es tā, okay, jāatcerās kā tad, bet tas pats fakts, ka ir daudz tādas mazas niansītes, ko es iemācīju īstenī nemīlētos, kad, nu, ja tu, jo, protams, kad vienu to katru ainu filmu būs jāfilmē vairākas reizes, un kaut vai maz nians, ka katra reize tev ierāda ar viens un tas pats. Nu, kad tu sāc, pieņemsim, ja es tur ielaižu to pirmo cilvēku, Tad es neielaižu otru, man tas visu laiku jāatcerās. Nu, tev jādara viens un tas pats un tas pats. Un svarši, ka tu jūti, ka okay, tu jau kaut ko zini, tu neaizēji, tā kā, jo es nebūtu nekāda, piemēram, pieredze, es tur būtu aizgājis, un, jo viņi tā, zin kā, tur baigi lielais productions, neviens tur nestāv blakā. Baigi neauklējās. Neauklējās un nestāsta, kas jādara. Un tas man baigi... Un es jūtu, ka nu, man tas aizgāja bez kādiem aizķieriem, un tas bija baigi forši. Super! Nu, davai, tad gaidam ekrānos priekā. Mūsu otrais dzēriens ir viskijs Fireball Cinnamon 33 grādu no Kanādas. Šis viskija liķieris ir izgatavots uz kanādiešu viskija bāzes, pievienojot dabiskus kanēļu aromatizētājus. Dzērienam piemīt maiga un patīkama garša ar izteiktiem kanēļu toņiem. Tāds salkanāks nedaudz? Pikants. Tās kanēles, tāds bišķiņ. Pipariņš, bet man patīk. Fireball īstenībā klasika. Okay. Man tie salkanie,
man tie salkaniem... Tu esi rūkts čals tāds vairāk. Jā, jo zin kā, nu, kā saka, ja es iedzeru, tad es iedzeru. Un, kā jau teicu, nedaudz lielāks. Un, ja man jāizdzer daudz salkanais, tad nedaudz es mazliet, lielāks. Jā. Ok. Pagad šitie arī visi tie ir, kas te, jā? Jā, tieši tā. Šo. Mēs visi šito dzersim šodien. Degustēsim, atvainojos. Tu esi arī tagad realitātes šovā vēl paralēli. Jā. Kā tev ir tas tavs pirmais realitātes šovs un kā tev ir, ka tev seko kamerām privātajā dzīvē? Tā kā tu jūties komfortabli ar to labāk dzīvot? Tā nav baigi daudz tādu sekošanu. Es tam citu runāju par... Es man liekas, baigi sen apakaļ. Ā, te var arī kaut ko... Tu vari hītot, saltot, ko tu vēlies. Hītot, saltot. Jo es, kad ikdienā es būtībā netītēju, bet man patīk, kad es iedzeru, tad es... Saltiņš. Jā, jā, tāpēc, kad, nu, nezinu, kaut kādas pieredumas. Mhm. Sopu par to realitātes šovu. Jā, sopu par to realitātes šovu. es biju piedījusi tādā bez tabu plānais mācīņš. Bija tāds baigi ilgu laiku apakaļ, 10 gadus apakaļ. Un bija tāda kroča ideja, kad sabiedrība zinām cilvēki, viņiem ir jā, viņi samainās it kā ar to algu, kas būtu, piemēram, man bibliotekārā, un viņai ir kaut kāds tur pārtikai, cik viņai no tā budžeta atļauts bija kaut 40 eiro, man jānodzīvo nedēļa ar tiem 40 eiro, tur jāēd un tā tālāk. Un tas bija tāds pirmais, bet nu man jau viegli, zin kā, nu ko realitātes šaus, nu kāds es dzīvē, tāds arī esmu tur vai ne. Tāpēc cilvēkiem tas patīk, man šķiet, tieši. Zini, jā, ir tā, ka, protams, tur kaut kādas vispopulārākajās saskamas, ar kādas ķorkas, ķipa, viss domā, ruģi, kuģi, nu, tur bija kaut kāds, tur bija... Tas bija rēcīgi. Zini, bet īstenībā man nav, kā saka latviski, difference of opinions. Vienkārši man bija tāda sajūta, ka tas cilvēks nedaudz man, nu, mēģina sākt mācīt, no sava viedokļa, kas ir kāds viņas, tas viņa dzīves principi, kas cipa man būtu jādara. Un es tā vienkārši vovēcītas, ka es man teicis, ne skolotājs. Tā ka nē, normāls sakrīgs čals, viņš ir vienkārši tādī savā pasaulē, vai ne? Un viņa pasaule ir, teiksim, tā, viņš dzīvo pēc grāmatas, vai ne? Viņam tur ir viss skaidri un kā, viņam nav pašam nekas jāizdomā tādī dzīves stilā. Nu, nu, es atkal dzīvoju vairāk, tā kā, going with the flow un improvizējot, vai ne? Viņam ir pieredze, cik viņš ir savu, kā tu teiktu, angliski bookworm, nu, tā kā grāmata. Grāmatārps. Grāmatārps, no tā viņš ir iemācījies un praktizē. Un man atkal tā pieredze ir, nu, es esmu iemācījies no dzīves, un es dzīvoju pēc tiem principiem kaut kādiem. Un tas ir, protams, ka skarbāk. Arī es teiktu grūtāk, jo padomā, cik viegli, kad, nu, tev ir atnesis, vai nē, tev ir būtībā noteikumi, pēc kuriem tev jādzīvo. Tev nav pašam jāizdomā. Tu zini, kas ir it kā pēc tā pareizi, nepareizi, labi, slikti, ko var, ko nevar. Nu, nu, mēs, es domāju, mēs bišķiņ citādi. Zin kā, tas ir baigi viegli, ka tev iedod instrukciju, ko darīt. Jā. Mums pašiem tā instrukcija jāizdomā. Bet vienīgais ir tas, ka, ja tā, nu, tā instrukcija, viņa tev... tev viņa ir jāpildīt kā. Un ja tu nepildi, tu esi sliktas, vai tu tiesi nosodīts, vai... Nu, saproti? Saprot, jo pēc savas instrukcijas viņš tagad dzīvo pēc tās instrukcijas, un viņš skatās uz mani, o, šitas čalis, tādī instrukcijā, tas punkts ir tāds un tāds, pieņemsim vai ne, nu, kad viņš tur runā tur pa seksu, pa sievietēm, cik viņš reiz tur bijis precējies vai ne, kaut ko, bet es tur guļu atsevišķās istabās ar savu sievu, man tur ir tas par to garīgo, un man taču vienalga, kā gads es jau nevienam neuzspiešu, nesaku, kā jādara, kā es. Bet bija viens tāds moments, ka, nu, tā, es pastāstīju, tā tieši domāju, būtu forši pastāstīt tev, kad tu jūti, kad... Ka tev nosodi? Nevis, ka nosodi, bet tev mēģina kaut kā challenge-ot, pieņemsim, ja pirmajā reizē, pieņemsim, tāds jautājums, nu, un tas nav pa uģi kuģi vispār, bet, nu, tas tā parādīs nedaudz diebas, un varbūt kāds es esmu cilvēks, vienkārši sanās tāda sagatība, un viņš tā, ā, nu, tu satika Olgu, kas tev vairāk pievilka viņas seksuālais, ārējais izskats, ja viņa
Viņas, tas īstenībā ļoti prasts jautājums. Viņas, jā, jā, un es viņam tā saku, klausies, zini, šī sakarā, es arī visu laiku domāju, kas man viņā pievelk. Un tad bija viens tāds moments, es atradu tādu vienu dzejoli, kas to ļoti labi aprast. Drīkst noskaidrot? Protams, es tikai priecāšos. Tu esi miers. Visa pasaule guļ mums pie kājām, ar tevi kvietu, es saucu par savām mājām. Wow! Nereāls kāds. Viņš it kā nav wow, bija šokā, jo cilvēki varbūt... Viņš negaidīja to no tevis. Negaida, bet zini, tur ir tas, ka... Tas, man liekas, mūsutanīja sabiedrībai ļoti daudz tāds... Cilvēki jau pirms viņi tevi satikuši, viņiem kaut kāds priekšstats vai kas. Un man liekas, ka tas apgrūtina dzīvi, jo iedomājies, ka tu eji kādu satikt, jā, vai tu... Un tu jau kaut ko domā, un tevi kaut ko izrūt. Vai laba vai slikts, tas nav svarīgi, un es domāju, oj, blīn! Nu, kā es vienmēr saku, ja tev ir kaut kāda priekšstats par kaut ko, nu, tu vari tikai tikt apbēdināts, ja tas netiek izpildīts. Kas tev jau ir bijis, piemēram, cilvēks uzdodās citādāk. Viņš neatbilst taviem expectations. Jā, bet ja tu vienkārši ņem to cilvēku kā baltu lapu, tad tev ir daudz vieglāk, vai nu tev viņš iepatiksies vai nē. Jo tad ir tā, ka, piemēram, cilvēki, tu saties kādu cilvēku, jūs sadraudzējaties, varbūt sievieti vai vīrietis, tas nav starpība. Un tu liekas, nu, rītīgi, foršs cilvēks, mums ir ļoti labas attiecības, vienmēr viss ir korekti. Un kaut kāds cits cilvēks, zini, man besīja, tāpēc, ka tā, viņš izdarīja to vai to. Un es saku, jā, zini, ir tā, ka pret visiem tu cilvēkiem neatiecies vienādi. Ir kaut kāda tā miedarbība, bet es vienmēr saku, ka, ja cilvēks ir labs pret manīm, un ja mums ir viss labi, tad kāda man ir starpība, teiksim tā, vai citām viņš patīk vai nepatīk no kaut kāda fakta, kas ir bijis viņa attiecībās. Skaisti, vecīti. Mūsu trešais dzēriens ir rums Chihuatan Sinabrio 12-year-old 40 grādi no Salvadoras. Augstākās kvalitātes rums no Salvadoras. Vismaz 12 gadus novecojas burbona mucās. Piesātinātajā aromātā jūtamas augļu, cukurniedru un koka notis. Koka, get it? Perfektu līdzsvaroto un maigo garšu iezīmē pistāciju, zaļumu un pūmju klātesamību, nobeigumā apelsīnu mizas un karameļu notis. Nebija. Aizrījos. Tu gribēji kaut ko teikt došiem? Nē. Aizrījos. Sorry. Oje. Spicy boys. Man liekas, beigās šīs epizodes sākuma kadrā liks mani nevis kampi, kur es te strugloju cīnos. Karoči, mūsu nākamais segments ir tāds. Es parasti cilvēkiem parādu trīs tvītus, ko viņi rakstījuši, bet tu neesi Twitterī. Tāpēc. Es biju kādreiz. Es tu biju, bet kāpēc biju, neesi? Zini, es pazaudēju tās paroles vai kas, ko mainot telefonus. Profils nav vairāk. Nav vairāk profils. Viņi laikam ir izdzēsuši, jā. Bet tāpēc, tā kā tu neesi Twitterī, es tev parādīšu trīs tvītus, kur tu esi pieminēts. Un tev vienkārši mums vajadzēs nokomentēt. Yes, you would want me to come out in Dark Alley. No kuras spēle? Tu rādīsi kaut kur uz tos ekrānus? Jā, tas būs šeit, reku tev blakus, tur, kuras tevi rādi, te būs trīts. Es tev varu padāt atklāti, tas... tas ir mans... pirmais gads spēlējot... Tā. Man nav gadiņš tur pie... Nē, es skatos... Tad formas? Forma tā pat, jo man bija spēlēt 2 gadus FS Pilsen. Šitas mēs spēlējām izbraukumā pret Benetonu, un tur bija tāds centra spēlētājs Marko Nato. Eiropā es trenīgu laikā biju noteikti stiprākais fiziski no džekiem, es tur vajag kaut 170 kg, man liekas, divreiz no krūtiem uzspiest no krūtiem. Es biju tādā labā formā. Es, protams, spēlēju žosku, bet, kad nāca kaut kāda tāda liela džeki pretī, zin kā, viņi tur kaut ko baigi gribēja, bišķi saka, davai spēlējam šo un basīti. Nekaujamies. Jo ir tā, ka
kad tā līmenī, kad es spēlēju komandas, tāpēc, ka es biju tik svarīgi pieņemšanas spēlētājs, jo tajā laikā es biju kaut kāds top 5 Eirolīgā, nu, pēc iemestiem punktiem, nu, es biju svarīgs. Un tad viņi laidā ārā tur kaut kādas tur, nu, trešās maiņas spēlētājs, lai mani grūstītu sīstu čakrāt, lai es dabūtu kaut kādas piezīmes, lai man sačakarētu to spēli. Un tos es, tiem, es zinu, kā tiem tur nebija jēga neko teikt, jo viņiem bija uzdevums, viņiem treneris bija pateicis, nu, un arī viņi bija gatavi kaut vai paši tur dabūt bišķi iekšā vai ne. Protams, viņi nebija gatavi dabūt no manīm iekšā, jo es situ ļoti stipri, un tad, kad viens neredzēja. Bet šitas čalis, viņš bija pamats spēlētājs, un visu spēli, un viņš tāds, viņš lielāks pa manīm, bet nenaudz, nu tāds, es nezinu, nevar teikt, ka Eirolīgā ir mazāk koordinēti spēlētāji, bet viņš tāds kaut kāds klamzī, nu tāds, lentīgs. Viņš vienreiz iesit kaut kā to bumbu, ņemot pa galvu, pa seju, saku vecīt, nu, davai mierīgi, nevajag. Un viņš tur vēl, un kāda spēles beigas, viņš pam un pārsat man galvas, bļē. Ar alko net? Jā, ar alko naukš. Protams, fiksi mani nomainīja, nu, kāpēc nevar spēlēt asnīm. Fiksi aizgājām uz ģertu, mans tur ielika kaut kādu šitos te staples, nu, tās tā kā skavas. Jā, skavas. Un tad es nācu apakaļ spēlēt, un tad, protams, ka spēles beigās tur, nu, es viņam tur bišķi tā kā gāju virsū, bet tur kaut kā, nu, es uz laukumu nekad nekāvos. Bet, ir viens moments, ka tu gribi ielikt TV, kā es reaģēju šito, viņš YouTube'ā. Mēs atstāsim linku aprakstu augšā. Fenerbahčī, mēs spēlējam Fenerbahčī, un tādī laikā viņš spēlēja Barcelonā. Un tas bija nākošajā gadā, un viņi atbrauca spēlēt, un es viņam teicu, vai citas tev. Un viņš dabūja bumbu, kaut kā pamānīja, un es jau zinu, un es lecu speciāli tā kā taisīt sodu, nu, nu, es sītu stipri. Žosti. Es sītu stipri, jā. Labi, nākamais tvīts. Tas ir no 2015. Gada Eid Studios Agency. Ko tu tur darīji? Legendi Latvian Visited Eid Studios. Ko es darīju tur? 15. Gads. Es zinu, ko es darīju tur. Mans čoms Kristaps Čimbers. Viņš tur nodara, sāka kaut kādu to foto studiju, viņš teica, hei, tu nevar atnākt nofičēties. Bez abīt. Vai atnāks, jā, nofičēties. Bet kāpēc, tas kaut kāds bija tāds very ordinary. Ok, labi. Very ordinary, iedomot kaut ko. Labi, iedod šito. Oh, okay. Šitais tev patiks. Varbūt to like tu vari pakomst. I like the long-term potential of 23 guard Angelo Kambala. He's the son of former UNLV and Latvian pro basketball player Kastis Kambala. Jā, manam dēlam tagad ir 17 gadi. Mm-hmm. Viņš dzīvo Las Vegasā, nu, viņš spēlē basketbolu. Vienīgais, ko saku, man liekas, ka varbūt tas ir pasnieka. Tipa, nu, varbūt pasnieka dēls, viņš ir īs. Viņš ir diezgan īs, un viņš visu spēlē centru, bet viņš spēlē saspēles vadītāju. Bet jā, nu, viņš tagad spēlē un čenšās. Viņam iet? Tavās pēdās iet? Viņam ir labas atsauksmes, viņš ļoti labi met, viņš ir ā, viņš ir tāds, saprotu, mēs pavisam citādi, es esmu centrs un tas ir saspēles vadītājs. Un viņš ir ātrs, viņš ļoti labi bumbu pārvalda, labas piespēles tur neskatoties, viss kaut ko. Es tikko aizvakariņu starp citu runāju ar savu draugu, kam ir basketbola, nu, programma komanda Las Vegasā, un viņš teica, ka iespējams, nu, tas būtu loģiski, viņš dabūs to scholarship, amats, stipendiju. Nu, stipendiju spēlēt kaut kādā universitātē pa basketbolu. Tas jau krūt. Nezinu, vai tanīs top universitātes, bet galvenais, lai spēlē un viņam patīk, un viss ir baigi forši. Forši! Davai! Mūsu ceturtais dzēriens ir degvīns Grey Goose 40 grādu no Francijas. Grey Goose tiek destilēts no augstākās kvalitātes Francijas kviešiem. Tā ražošanā izmanto Jensang avotu ūdeni, kas ir izgājis dabīgu filtrāciju cauri kaļķikmens slāņu kopā. Oi. Man šņabas ir tā kā, es to saku, man liekas, mēs varam spēlēt dzeršanas spēli.
katru reizi, kad es pasaku, ka šņabis ir mans kriptonīts, cilvēkiem ir skatoties šito jāiedzer. Tā kā man ir šņabis un tekila divas lietas, kur man ir uzreiz... Bet nu, es teikšu, ka mēs tā diezgan spraigi vecīti. Tā vajag vecīti, tā vajag, mēs sākumā sarašojam. Diezgan spraigi. Jūti kiku kaut kādu varbūt maziņu? Nu, teikšu, kā ir atklāti. Speciāli lielās glāzes paņēma, lielās glāzes cilvēki. Teikšu atklāti, kad šodien pamodos diezgan vēlu, jo es arī nedaudz degustēju to produktu, ko es Peaky pārstāvu. Jā, ko mēs līdz viņam tiksim un tur pastāstīsim. Ko es pārstāvu, jā, mēs tiksim. Un tu man bija, kā saka, nu es esmu tas cilvēkiem, kad nu, ir tādi cilvēki, kas iecer un nākušā dienā mocās, tipa aitra, un tur galva sāp. Lai gan man galva nesāp, bet es tā pamodos un domāju, ir kā jānāk pie teviņa, tu esi nedaudz mazāks, es domāju. Nu, nedaudz mazāks. Es domāju, uzlāpīšos bišku un nu, tā, lai būtu nedaudz... Līmenī. Paldies, es novērtēju, ka tu pielāgojies. Jā. Un tad, jo es pats pirmo reizi biju uztraucies pirms epizodes, divreiz lielāks. Vēl, kad pirms tiem man viens draugs pazvanīja un palūdza, lai var palīdzēt, viņš nopirca jaunu telefonu, televizoru, lai var uzlikt uz sienas. Nu? Un tad sasgāja pie viņa, un viņš bija kaut kāda tur Baltkrieva, kaut kāda šņāberka, un viņš teica, ka baigi foršais, un tad mēs tur arī kaut kādas 4-5 izdērājām. Ok. Tagad man tev ir jautājumi par šito. Kroši, tad, kad viss sākās CBD vilnas pasaulē, tu īstenībā Latvijā bija viens no pirmajiem, kas ļoti ātri un ļoti veiksmīgi uz viņu uzlica. Tā kā tu vari pastāstīt tieši par to, kā tu izdomāji ķerties klāt pie šī, un kā tev tas palīdz? Jā. Jo daudziem cilvēkiem viņi joprojām nesaprot, kas ir CBD, viņiem liekas, ka tā ir čūska eļa, vienkārši kaut kāds prikola produkts, ko haslo tirgo. Jā. Tā tu varbūt vari pastāstīt savu brandu. Varu, jā, kāpēc ne. Nu, es tev varu pateikt paldies, ka tu man tā jautā, jo, zin kā, cilvēki domā, ka kaut kur atnāks kaut ko, ka tā beiga reklamē un haipo. Nē, es speciāli jā. Gribēju, tāpēc. Bet bija tā, kaut kāds 2 gadus apakaļ, un man viens labs draugs, iedod tādu pudelīti un saka, hei, te ir CBD, paņem, pamēģini. Un es tā, ok, kas tas ir, un viņš tā ir eļa no kaņepēm. Pirmais jautājums, kā visiem parasti tūpas jautājums, no vēl no viņa ir kāds prihots. Štiri. Nav, es tā, kāpēc man jālietot? viņš tā, tāpēc, ka tur... Tā viņš neteica izstāstīt, ka baigi ātri, ko es visiem cilvēkiem stāstu, kas ir CBD, kāpēc līdz ar CBD. Katram cilvēkiem ir endokanibrā sistēma atbilda pa nervu sistēmu, pa gremošanu, tur pa sāpēm, blablabla. Tātad, manuprāt, ja tu lieto šo eļu, un CBD ir kanabidols, un kaņepju augā ir... CBD ir viens kanabidols, un tas ir tetrahidrokanabidols, tas ir THC. Uh-huh. THC šeit nav iekšā. THC ir tas, kas štirī. THC ir tas, kas štirī, kas atbild pa haju, tur nav iekšā. Bet paliek tie visi pārējie labumi, kas ir iekšā, piemēram, bez kaut vai bez tiem diviem kanabidoliem ir 113 vai 114 kanabīdi iekšā. Viņš ir kas viņiem ir pretiekājums spējas, piemēram, jauniešiem pret pīnēm ļoti labi ir sievietēm, kad ir menstruālās sāpes, vienkārši sāpes, galvas sāpes. Man ir cilvēki, kas ņem, kuriem, kas iet ķīmioterapiju, kas noņem sliktu dūšu, ja tu lieto no rītiem, citreiz tev palīdz labāk sakoncentrēties. Es, kad boksēju, nu, tur, protams, jāizvēlās attiecīgais stiprums. Es, kad boksēju, man baigi nu, īdēja pleci. Un tad es, tā arī bija vispār, kad es sāku viņu lietot, bija tas, kad man tas draugs iedeva, man īdēja tie pleci, un man pārstāja īdēt. Protams, bija kaut kādas sāpes, un es tā, ej, un beidzās tā burciņas var dabūt vēl. Mhm. Es saku, vispār, tanī laikā, es saku, piemēram, šis tādi eļiņi, es saku, maksāju to 370 eiro, es tā vecīt, pagaidu, piedurēs. Štoku jau. Un es tā, un tad tas beigi lēkāja. Bet nu es vienmēr tā, ka es kaut ko sāstu, man ienāk... Nē, viss labi, turpin. Un kroči viņš tā, varbūt tu grib pārdot, es saku, nu davai, nu pēc mēnesi viņš atrada paleti ar eļā, un
Un šobrīd jau kādu veselu kaudzu reiļā mecības divas nedēļas nevarēju vienam pārdot. Jo pirmām kārtām es nezināju, kas ir pārdošana, es nezināju, kā to pasniegt, ko. Un es domāju, brīn, kas tas par idiotisms, jūtos baigi neveikli runājot un mēģināt kaut ko cilvēkiem stāstīt, un es jūtos tā, ka es mēģinu kaut ko iesmēķēt. Un tad viņš man pateica, klausies, tu vienkārši izstāsti par savām pieredzēm, kā tu jūties, kas palīdzēja citiem cilvēkiem. Un tā mēs sākām, un tad vienā momentā es vienkārši sapratu, ka es baigi daudz darba ieguldu, un es dabūnu kaut kādu to mazāko daļu, un es vēl esmu tipa darbinieks. Un mums vajadzēja būt kā partneri, un es teicu, zini, es taisīšu savu eļu. Un kāpēc kei ar to kronīti? Tāpēc, kad vienā momentā mums tur bija dažas citas lietas, ko mēs varējām darīt, es okay, te varu piedāvāt, var darīt, davai daram to. Vai CBD, un es saku, I want to be CBD king in Latvia. Un tāpēc ir tas kronītis, un īstenībā man liekas, bija kaut kāds, kā es tiku pie tā dizaina, bija kaut kāds, es domāju, ok, man vajadzētu sākt to savējo CVD, un es tā. Ar ko sākt vispār? Ar ko? Man nav tāda nauda, ko investēt, ko, un es tā. Ok, tev revolūtā 50 eiro. Dvai uzzīmē, iedomājies, kā tu gribētu, lai tev būtu tas dizains. Un viss, un tā sākās, iedomājies, tu sarunāji vienu meiteni, kas bija jauna no dizaina skolas, kas mēs uztaisījām to labelu. Un viss ir aizgājis, jo daudziem cilvēkiem Latvijā šobrīd tieši asociācija vienādības zīmīta kambis un CBD tā šobrīd jau ir vienādības zīmīta. Jā, tas ir rītīgi grūti, un starp citu, pirmdien mēs ielikām pirmos 500 kaņepes sādus arī laukā. Tev būs savs kaņepi lauks? Ir. Jā, ir. Kur viņš atrodas? Neteikšu. Citādāk būs atpēc to gadījumu, kur tai tur tantē zilupē vai kur tas bija savāds. Tas ir viss pilnīgi oficiāli, tas ir pilnīgi viss, bet... Bet tevi savu mazā plantācija. Bet ir, un tāpēc tas baigais kosmos, ka tā kaņepe viņa man aizvilka pilnīgi citādā virzienā. Krēzī, pasties, ko viņa tev ir iedevis dzīvē? Super! Un tas ir tikai sākums, es tā jūtu, tas ir tikai sākums, tāpēc, kad... Kādēļ es nonācu pie tā, kad es vēlos pats audzēt, ir tas, ka 80% CBD, dieva žēl, jau pasaulē ir fakes. Tas ir vairāk kā skaidrs, jo ir tik liels pieprasījums, un ir tāds hypes, kad attaisās kompānijas, kas tur un vienkārši... Fast money. Jo tas nav lēts prieks, pieņemsim šitā pudlīte, es tev atnesu vislabāko, tāpēc, ka... Nu, viņi maksā apmēram 130 eiro. Tas nav lēts prieks un iedomājies, ja tu vari vienkārši uztaisīt pudelīti un ielikt iekšā kaut kādu tur parastu eļu un pārdot cilvēkiem internetā vai ne? Rapšu eļu kaut vai ielikt? Klausies. Gan jau cilvēki haslo rapšu eļu. Manējā eļa, es to varu iztāstīt, manējā eļa, viņi ir full spektrum. Full spektrum nozīmē, ka tur CBD iekšā, viņi ir maisīta ar kaņepju eļu. Un, piemēram, es ļoti lepojos ar šito te visu, jo visu dizainu es dizainies pats. Pudlītes, es domāju, es taisīju visu priekš sevim, kas man patiktu. Un ir daudz tās pudlītes, brūnās pudlītes, tādas pudlītes, es tā, nē, vajag smoki. Un tad dabūšu tās matētās, un tad domāju, ok, tā manas krāsas ir zelts ar melnu. Problēma ir tāda, kad es to izdomāju, ka es tā vēlos, es jau nezināju, kad uz papīra nevar dabūt to. Ja tu gribi īsti to zelta krāsu, tu vari tipa... Un no sākuma uztaisīju ar papīru un izstējās tā baigi čīpa. Un tu vari redzēt, ka te viņi ir matēti un te tāds balta maliņa. Un tad mēs vienkārši sākām taisīt uz pļonkas, sietspiedēs spiest virsū to zeltu. Un man droši vien izmaksāšu tā pudlīte ar maisiņu 5 reizes dārāk nekā nevienam citam cilvēkam. Parasti cilvēkiem maksā kāds 1 eiro iepakojums pudlīte, tur, nevis bez eļas, bez eļas, pieņemsim, pudlīte ar kastīti.
Es domāju, ej, lai priekolu pēc uztaisīšu samtu maisiņu. Nu, maisiņš maksā parasti tik... Tas ir, bet tas ir tik nice aksesuārs, zin kā, tas ir it kā sīkums, bet patīkams. Zini, ir tā, ka, zin kā, citiem izlākumiem, tīpaši sievietēm, kad viņām ir tur visādas kaut kādas lietiņas, kaut ko, un zin kā, un tas tāda lietiņa, ja, kur viņas kaut ko var iemest, varbūt iekšā vai, nu, jebkurš, un viņš tev stāv un nodarīja tālāk. Kur var iegādāties? Var iegādāties kkcbdoil.eu vai arī uzrakstiet man privāti. Mēs atstāsim linku video aprakstu pašā augšā. Man šķiet, ka un īstenībā tagad ir izlaidumu laiks. Man šķiet, ka tā ir laba dāvana 12 skolniekiem. Es tam citu zini, ir tā, ka man ir parasti jau, tie, kas ir jaunāki gājumi cilvēki, piemēram, viņi, kā saukas tā veģetīvā distonija. Man arī bija. Jā. Un ir īstais, ir kaut kādā tur, zin, pārbaudījums, bet eksperiments, bet kā tas ir, kā sauc, kad... Fokus grupa kaut kā? Nē, nu, kad, ne fokus grupa, testi. Bet testi, jā, un no 100 cilvēkiem, kam bija veģetīvā distonija, 90 teica, kad viņiem palīdz, tā kā diezgan high percentage. Super, un tagad visiem jauniešiem ir kaut kādas psiholoģiskas problēmas, tāpēc davai, laba dāvana. Lāzies starp citu, es negribu vajag haipot, un starp citu šo un pamaldies, un tā nedaudz iedzēru. Un es tāpat tā jūtu, ka, nu, kaut kāds tāds, tas Jorga tas stjomas iekšā, un es tā, brīn, tas taču savas CBD. Paņēmu CBD, bet es paņēmu stiprāk. Man mājās ir šitā 4500 gā. Bet viena, tā ir stiprākā, kas pieeja. Tā ir stiprākā, jā, bet man ir viena kaut kāda 7500. A, cik viņš jālieto, jo es viņu noteikti jau sākuši uzreiz? Tev pa vienam, uzreiz pipetīti paņem. Vienu pipeti pilnu, jā, vienreiz dienā. Nu, kā tu jūties? Tu pats pāreksmēdē, zin kā, citiem viņi būs pa stipru, bet citiem nē. Tu pats es jau esmu cilvēks ķīmijas labi. Jā. Labi, davai, jā. Vecīt, prieku. Mūsu piektais dzēriens ir džins, Big Boy Gin 40 grādu no Latvijas. Atsevišķās partijās destilēts no augstvērtīgu graudu spirta, sajaukumā ar mūsu slepeno garšvielu un garšaugu maisījumu, radot maigu kadiķogu un citrusaugu aromātisko džinu. Baudīt tīru ar ledu vai kokteļos. So, ko es tev gribēju jautāt? Tagad es šonadēļ izlasīju, ka no 15. jūnija būs vaļā sporta zāles beidzot. Jā. Un visādi masu pasākumu un viss pārējais. Tas ir kaut kāds... Limpeni? Jā. Toniks? Mm. Nepacīt? Nē, es toniks. Man jau nav lūdzu tur to sarkano pudeli. Tonika tikai džina. Vienīgais ir cilvēki dzeru, toniks ir lūši ķebiņi. Izlies? Ir viens, ka toniks man nošķimtē vairāk kā jebkurš alkohols, kas ir šeit. Tas ir pirmo reizi šovu vēsturē, tā noticis. Tas ir absents beigās? Jā, vecī, tas ir absents. Ar absentu vispār leģendāri. Visas reizes, kad mēs esam ar kādu no viesiem dzēruši absentu, mums visiem vienmēr ir izšauti korķi vienkārši līdz pēdējiem. To man ir strioms. Pirms ir pēc pastāstīt stāstu par absentu. Pirms mēs dzersim, tur tu pastāstīsi stāstu par absentu. Labi, so, tātad no 15. jūnija būs vaļā sporta zāles. Un kaut kā baigi stulbi, ka tikai tagad tas ir noticis. Jā. Bet tā visa privilēģija būs tikai vakcinētiem cilvēkiem vai arī tiem, kas izslimojuši Covid pēdējo pusgadu laikā. Kādas tevi sajūtas par šito? Vai tas ir ķipa pareizi dalīt, nedalīt, tā kā tie, kur ir vakcinēti? Dot viņiem šīs privilēģijas, ka tu vari iet uz sporta zāli, blablabla un tā tālāk. Tu jau var lamāties. Tu var lamāties, droši. Tāpēc jau mēs tā, šis ir pāļa bazars vecīt, nevis... Zini, man ir tā, ka pieņemsim, kad es iedzeru, nu tā, es cenšos dzīvē būt pa pusei politikorekts un tā nevienu neizvainot. Un man ļoti cenšos izvairīties no lamuvārdu lietošanas, nu tā. Bet, nu, latviešu mēs visu nahuja. Padomā, tas nozīmē, ka es starp citu skatījos, kaut kas bija rakstījis šodien par to. Nu, ir kaut kāds tāds, es nezinu, kāpēc man nāk angļu valoda, bet kaut kāds constitutional rights, vai tev ir kaut kāda... Satversmes tiesības. Ir kaut kādas tev tiesības, ka, nu, kā tagad pēkšņi... Ja tu esi vakcinējis vai neeksinējis, tu vari kaut ko darīt. Tā ir diskriminācija, vecīt.
Tas ir tāpat kā balts, melns, tur tāpat kā bija krievi latvieši, tur tu esi žīds, tu esi tur vēl kaut kas, nu. Tā ir tāpat, tu tagad neesi vakcinējies, tagad tu esi kreisais, cipa, nu. Come on! Man tieši šitais šobrīd pēdējā laikā tas, kas man sabiedrībā visvairāk nepatīk, ka šobrīd ir tāda baigā šķelšanās vakcinētie un nevakcinētie. Kaut arī es pats vakcinēšos, es vienkārši nesen izslimoju, man nav jēgas vēl. Kaut arī es pats to darījuši, man besī, ka ir ļoti daudz, teiksim, cilvēku, kas te uzspiež vienkārši to, absolūti neuzklausot otru pusi. Man šķiet, ka šobrīd sabiedrībā ir riktīga šķelšanās, tā kā dala vakcinētajos, nevakcinētajos strīd. Labi, vispār esmu padalījušos, zin kā, nu, ka jau es tas atnāc, tagad, kāpēc es nenācu pie tevi pirms tam? Tāpēc, kad, ja es kaut ko daru, es to daru, nu, pa īstam, un es gribu teikt, ko es gribu pateikt. Un es to nedarīju pirms tam, tāpēc, kad, nu, bija tas laiks, tu zini, ka sabiedrībai vajag uzburt kaut kādu tēlu, un tev jābūt kaut kādu... Viņiem jābūt, vajag kādu, ar ko uz pirkstu rādīt. Jā, lai tu varētu sasniegt kaut ko. Un tajā laikā es boksēju, un bija savu mērķi, un es visu to savu enerģiju liku tajā boksā, un arī tāpēc... tāpēc man bija jāuzvedās tā, kā jāuzvedās. Un Pāļu bazārs nebija no vienām... Neiet kopā ar to. Nebija no vienām lietām, kas iet kopā, jā. Bet tagad es varu pateikt tā, ka... nu... Es neesmu slimojis kaut kādus... Nezinu, kad pēdējā reizi es laiku, es peldos ziemā augstā ūdenīs, tur augstās dušās. Es jo no rīta es neeju augstā dušā ledēnā. Es vispār nevaru pamosties. Man vienkārši kaut kas nav kārtībā. Man kaut laika apakaļ bija temperatūra viena nakt pēkšņi. Es jūtu 3.7, nakšā dienā 3.8, man liekas, pizdā. Covidnieks klāt. Covidnieks klāt. Un es tā, bet daudz cilvēku to varbūt nezinu, pa cik man tā pieredze profesionālā sportā ir ļoti liela. Es arī, tur ir daudz vairāk nekā tikai fiziskais, tur arī mentālais, tur arī... Es meditēju, es zinu, kā savu ķermeni varbūt pat ārstēt ar domām un tā tālāk. Un es tā, fuck no, tas, nu, Covid vai ne Covid nav ko tripot. Pēc divām dienām, šo viss, es ceļos, es sāku darīt lietas, vienalga ko, viss būs labi. Trešā dienā manai sievai ļoti patīk sauļoties un bija tieši tās pirmās saulainās dienas. Es braucu uz jūtu. Es braucu uz jūru, un es tā esmu tevi, viņi tā pastāst, blien, tu no rīta kratījies, nu, tipa... Purināja! Purinājies, es saku, nē, man vajag, šo viss, tas ir, nu, tas ir beidzies, es gribu sākt kaut ko darīt. Un es aizbraucu uz jūru, un viss bija foršas ielas vēl augstā jūrā, un es saku, tu biji slims, ko tu teici arī jūrā, es saku, klausies, man ir sava schēma, un man jāspēlēt arī amerikāņu filmā. Un es aizbraucu uz to setu, un viņš tā, nē, pirmais Covid tests, un es tā... Fuck! Nu, negatīvs. Negatīvs, vai ne? Negatīvs tev bija. Tātad, kas tas bija? Tas iesnes augstēšos stresu. Jo tu piekritīsi, ka īstenībā jau daudz cilvēku neapzinās to, ka stress ir vislielākais imūnsistēmas noārdītājs. Jā, es piekritu. Absolūti. Jā, es piekritu. Un teiksim, tā kā tu esi vispār šobrīd tev runāju, man par to bija tieši nākamais jautājums, tu esi tādā pilnīgi zen stāvoklī. Lai tu agrāk uz laukuma, un vispār es biju zināms kā tās, nu, diezgan temperamentīgs cilvēks. Bet zini, es tev varu izstāstīt, ja jautāt to, ka es uz laukuma, piemēram, varu kādu, nu, kas vēl pēdējais tāds incidents, es spēlēju Kiprā, un, nu, es jau biju pateicis sev, ka ok, es spēlēšu Kiprā, tāpēc, kad es uzskatu to kā savu paid vacation, apmaksātu atvaļinājumu. Jo, tic man, pirms treniņiem es tur biju bīčā, atpūtos, sauļojos, Palmas, spēlējos, jā, viss ir forši. Un tad, nu, tad ir spēles, un mēs spēlējām, protams, ka vienā no labākām komandām, un tur kaut kas jauns importa spēlētājs, ārzemnieks, viņš grib sev bišu parādīt, ja viņš ir krūts, un viņš tā, nu, viņš tā nedaudz ar tādu disrespekt. Nu, viņš tā. Jā. Un esam pārsaspats, ka vecīti davai, zem groza, šitas viss ir manējais, tip, nu, nelien spēlē. Viņš, bļet, viņš man, nu, provocē.
beidzās ar to, ka un es zinu, ka tie visi tiesneši, viņi jau skatās, viņi jau vēro. Nu, vai kā Kaspars rēģēs. Īpaši uz tevi. Jā, jā, protams. Un beidzās ar to, kad es viņam salauzu vaibkālu un viņam nosilpu sodu uz viņu. Uz viņu? Jā. Nu, tāpēc, ka nu, ir tā, ka cilvēki varbūt teiks, ka tas varbūt nav pareizi, bet tu savā karjeras laikā es iemācījies izdarīt pareizos gājienus tad, kad, kā lai tad to pasaka? Nu, maniem, es kā saku, maniem elkoņiem ir savs radars. Es redzu. Abarota gabarīte. Nē, ir tā, piemēram, kad es zinu, ka tiesnešas uz manim skatās, es zinu, kāds mani provocē, bet es palieku mierīgs, es nepavalkos, vēl. Es pasaku vienreiz, otrreiz, trešreiz, veicīt, Davai nē. Zini kā, jauns motivējums žengs, tipa, ko es tu esi, tev tur 40 gadi, you're a has been, es tā. Mēs man ir reālīgas rekords, man ir pieredze. Es tev tūlēs noķeršu. Pēdējās spēles sekundes. Man ir bumba, laukuma kaut kur vidū, un viņš skrien uz manīm. Un tas peripherālās vision. Un tiklīdz, ka viņš kaut kādā, es redzu, ka tu līdās viņš būs pie manīm. Es vienkārši dodu piespēli un izlēku alkoņu ekstra. Bet pēc tam, kad viņš man satika, saka, vecīt, sorry, tu man challenge uz laukumu, man nav nekas pret tevīm. Nē, ja gadījumā kaut kas ir, tu var, nu, visie pret ģēvi, ķipa. Nu. Es tev gribēju tieši par šito tādā sakarā paprasīt. Es skaties, tu uz laukumu esi bijis zināms, nu kā, agresīvs spēlētājs, jā, un arī bijuši visādi jā. Tur medijos, vībā un blablabla, bet tas, teiksim, kaut vai tagad es ar tevi runāju, visi cilvēki, kas tevi runājuši, viņi nav redzējuši mierīgāku, nosvērtāku labi, cilvēku. Bet padomā. Jo tu esi tik, tā kā skaties, es ar tevi sarunājos, tu esi tik mierīgs un tik zen un pilnīgs čist avoklis, vai ne? Un tad kā tu nonāci līdz tam ar savu tieši, teiksim, mentālo veselību? Kā tu nonāci līdz tam, ka tu esi tik mierīgs un nosvērts šobrīd? Kā vispār, kas visiem būtu šoks, jo jebkuram ir asociācija kambo, viņš tur tas tur tusētājs, tas tur šitais tā, bet viņš cilvēks tevi satiek, wow, tu esi tik mierīgs, tik nosvērts, tik kulturāls. Zini, nu, šīnī momentā tas ir tāpēc viens no lielākiem iemesliem, kāpēc es nodarbos CBD. Man reāli palīdz, man bija tā, kad bija tāds moments, jā, pirms, un es to nesapratu. Uh-huh. Tas bija kaut kas, no 20 gadu vecuma, es ieju veikalā. Nu, piemēram, lielveikalā, arī bija mazā veikalā, nē, es ieju lielveikalā, un es mēģinu kaut ko atrast. Un pēkšņi man sākās stroms. Liekās, ka nedaudz reibas galvas, spīgs, plauks, sāk svīst, un es tur... Purināts! Jā, nesāk purināt. Piemēram, ja ir veikals, kurā es zinu, kas ir pie manā mājuma, kur viss atrodas, es varu aiziet paņemt, un man ir okei. Okay. Mm-hmm. Un es domāju, visu laiku... Tas ir social anxiety, ne? Tas ir tā, ka es nezinu, kaut kāds mini panic, ja tas vai kas. Nu, tagad es varu pateikt, no momenta, kad es lietos CBD, man vispār vairs tas nav. Tu teici, ka tu meditē? Es meditēju, jā, meditācija vispār ir fantastiska lieta, un es pateikšu... Pāri bazās, tu man pavilkšu to. Paldies. Pavilkšu visu to vecīt. Ir bijis tā, ka es neesmu gulējis divas dienas un ar spēli. Un tā, ka tā kondīcija liekas, no fucking way you can play. Tu apgulies, un tu izdari kaut kādu mantru meditāciju, kādu pusstundu, un tu esi gatavs spēlēt. Tos ķermenis atkal gatavs, protams. Es reizes varu pateikt, ka ir katram cilvēkiem ir tā baterija tomēr iekšā. Nu, tas ir durasels mazliet. Jā, ja piemēram, es to izmantoju vienreiz, es neesmu divas dienas tur gulējis, vai ko es vienreiz izmantoju, manai ķermenī ir tā enerģija, ko smelties. Tā kā kamielim kuprī uzkrāt. Es varu, bet ja tu vairāk sāks ņemt vienā momentā, tev nebūs. Bet meditācija ir fantastiska lieta. Kā tur to sāka nodarboties spēlēt?
19 gados. Jau tik sen, man likās, ka to nesen. 19 gados. Zini, kā bija tā, ka tas viss sākās, baigi forši, kad pēdējo jautājumu, kur tieši kur sākās. Es spēlēju Valda Valtera basketbola skolā. Un Valdis tādā laikā bija tāds inovators. Un viņš uztaisīja to Valda Valtera basketbola skolu, un mēs tur visas komandas Latvijā tur vinējām. Baigi daudz, ko mums bija fantastiski. Samainījās tā ideja, kā pirms tad bija sporta skolas, vienkārši parasti treniņi. Valdis strādāja tur uz individuāliem, uz fizisko sagatavotību, blā, blā, blā. Uh-huh. Un tāpēc, kad viņš bija Valdis Valteris, pie mums atbrauc tāda grupa no Maskavas, pāris sievietes, kas bija psiholoģiski, kas zināja baigi daudz par to, nu, sporta, medicīna, mm-hmm. tādas dažādas lietas. Un es atceros to, kad viņš sāka stāstīt, man bija kaut 13, 14 gadu, viņš teica, klausies, tas, ka tu ieliec fizisko darbu, jā, tas ir vajadzīgs, lai tos ķermenis varētu to darīt to funkciju. Bet mentālais ir tikpat daudz, pieņemsim, pirms spēles, tu pasties pirms spoguļa, spoguļa un saki, es nezinu, katram tas savādāks, bet ka tu esi krūts, ka tu esi spēcīgs, jā, tu ka tu sagatavo. Esi gatavs, tu sev sagatavo. Un viena no lietām, kas ir man baigi palīdzējusi, ir tāda neliela mantriņa, ko es skaitīju pēdējos gadus, kas vēl spēlēju. Vai tu to var parādīt mums tagad? Es varu pateikt. Pasaka un vecīt močēja. Es esmu vairāk nekā šķietim esam, manī mīt visas pasaules spēks un enerģija. Un tu jūtījums, pieņemsim, es braucu uz spēli, kad es klausījos muzonu, es izlietu muzonu, es tā. Es piekustināju, es esmu vairāk šķietim esam, manī mīt visas pasaules spēks un enerģija. Un tu jūti, ka tu to dari kaut kādas 5 minūtes, kad tu piebrauc pie tās zāles. Es viens mašinās reāli jau tā kā kliedzu, tu esi, nu, tev... tā enerģija, viņa baigi paceļās. Un... Nu tā, ne, fakt, es sapratu visu. Mūsu sastais dzēriens ir viskijs Peaky Blinders Bourbon Whisky 40 grādu no Īrijas. Destilēts Indiāņu štatā un izturēts Amerikas ozolkoku mucās. Aromāts – salts un pikants. Jūtam medus, kukurūzes, kanēļa, roziņu un saldā banāna notes. Pēcgarša – Ziemassvētu kūka un brūnais cukurs. Šis bija Peaky Blinders. Mm. Es saprotu, tev viņiem šobrīd kaut kāda ļoti nopietna. Intīma attiecība izveidojusies. Zini, kaut kādu laiku apakaļ es biju viens tās no džekiem, kas labprāt, ka būtu Nokia, kas tur varētu atbildēt ar parastu mēsidžu. Mm-hmm. Nu, sauc sevi nedaudz par dinozauru, bet es saprotu, ka tā internets pasaulē tā ir ļoti svarīga. Jā, jā, līdz laikam. Ir ļoti svarīga. Un... Tev kāds ir nedaudz ņemoties, un es atvienojos kaut kāds sekotājs skaits. Un man uzstāja un jautāja, kas par varbūt tad ir, reikam mēs īstīt. Peaky Blinders! Un mēs tā, kitas sportis, varbūt nav pareizi, vien kā alkohols, un tu uzstā, paļēk. Nu, ar alkoholu man ir bijuši attiecības visas mūsu garumā. Tie sliktākie momenti bijuši tie, kad es esmu varbūt aizrāvies, bet respektētā atceroties, tie labākie momenti ir tādi, kad tev kaut kāds varbūt nelies grūzons, varbūt esi piekusi, tu gribi nedaudz atslēgties. Un refleksiņš. Un tu iemalko nedaudz. Baigi atklāt runājot... Kas ir ar to Peaky Blinders? Tev tagad tu esi, vai ja es pareizi saprotu, tu esi viņu brand ambassador šobrīd Latvijā? Mums ir tāda, es pagaidām to skatos kā īstermiņa attiecības, bet es labprāt būtu... Tev ir viņu krēkls, vecīt, come on, tas jau visu lietu. Oh, dāvanu laiks! Es dievīt šitās daļas. Ir dāvanu laiks, un varbūt ne tāpēc, ka tā pudele, bet... Tā plaska! Pohiņa.
Tādas notiek bieži. Tā, paldies, vecīt. Fakt, ļoti novērtē. Pastieties, mīļie cilvēki, man ir iedots no mājas plaukta pēdējais liķierīts un šī te dāvana komplekts. Starp citu, šis man šodien plaukta bija pēdējais komplekts. Labi, bija intervijas atpakaļ. Es tev gribēju jautāt, tu noteikti... Jā, liec kaut kā. Tu noteikti lasīji pēdējās ziņās, ka te pat Baltkrievijā mums nesen bija interesants case, kur lidmašīna pārtrauca un tā kā nosēdināja apzināti Baltkrievijā, lai to vienu Baltkrievu žurnālistu tā kā izvadītu ārā, vai ne? Kas ir diezgan ļoti interesanti, man liekas, nekad pasaulē tā vēl līdz šim nav noticis. Un sākās, principā, sankcijas. Mūsu mērs, Mārtiņš Staķis, nomainīja Baltkrievijas karogu, tur tajā laukumā, no viņa esošā karoga uz viņa opozicionāru karogu. Kā tu vispār redzi to, kādu Latvijai vajadzētu ieņemt pozīciju pret to, kas notiek Baltkrievijā, un arī par šo te lidmašīnas nosēdināšanas incidentu? Zin kā, ja tev ir spēks, tad tu vari darīt lietas. Tātad viņiem ir spēks, viņi var darīt konsekvences, tātad nav, jo viņi to dara. Seku, ja arī nekādu šobrīd nav. Ja būtu seku, tad viņi to nerēd. Bet pirmām kārtām es gribu pieskarties tajai tēmai, ka ir pasaules čempionāts, vai ne? Tribīnes ir tukšas, nu ne tukšas, bet pilnas ar zīmējumiem. Es redzēju, bet tagad atļauju skatītājus starp citu šo vakaru. Bet pirms vēl atļauju skatītājus, man liekas, ka bija tāds viens Instagram tāds tweets, vai... Kur Rinkevičs sēdēja tribīnēs? Pilnas tribīnes. Ar politiķiem mūsu. Ar politiķiem. Nu, es tur neredzēju ne divus metrus, dažiem bija maskas, dažiem nebija. Tiem, kam bija maskas, tie droši vien padomā, kāds jau nofičēs, es negribu paļieties. Bet pārējā tur stāvēja tūmā, tūvinā bez maskām, tādī momentā, kad nebija atļauts, nu, ja viņi var atļauties, tad svošu dariet. Bet, nu, tad nestāstiet mums pārējiem, kad tā nedrīkst, kaut ko nedrīkst, vai... Bet par šito Baltkrievijas incidentu, kāds tavuprāt būtu jāieņem, kāda pozīcija tavuprāt Latvijai būtu jāieņem par to, kad nu, tur ir nu, konkrētā pirmā, šī? Pirmā kārtā man beigi nepatīk tas, ka tas ir staistīts ar sportu, kad viņi tagad viņi nosūda sportistus, tur maina karogu, nemaina karogu. Man pilnīgi ir pie dirs, nu, kas ir karogs? Nu, karogs ir tava identitāte, tavas nacionālās krāsas. Tad, cieši, jā, man žāk, ka cieši sportisti no šo tā. Ja tie, nu, ja tie ir tie džeki, kas ir visu mūžu, zin, tā karoga, tā viņa identitāte, jā, nu, kad viņa Baltkrievi, tāpēc, ka kaut kāds tur... Lukašenka. Nu, kaut kāds... Ķirpil. Labi, es gribēju teikt loks. Jo, nu, noteikti viņš nav loks, jo loks, nu, nevarētu nokārtot un izdarīt tā, kā viņš dara. Nosēdā. Viņš vienkārši nav labs cilvēks. Mēs varam vienoties uz to, ka viņš nav labs cilvēks. Viņš ir, zin kā, arī tā, vai labs vai slikts. Viņš ir tāds fizikā ļoti vienkārša lieta. Gaismu var izmērīt. Tumsu nevar. Tā tad tumsa. Es pat nezinu, kā pateikt latviski, pēc lēkā atceries no angļu un krievu valodas. Čimnatā ir tāds sustvies vieta. Saproti? Un viņš ir tādīgi tumsā. Tas nav ne labs vai slikts, vienkārši viņam nav gaismas. Mūsu septītais dzēriens ir konjaks Hennessy VSOP 40 grādu no Francijas. Šis sarežģītais konjaks spirtu sajaukums iemieso sevī elegants, izsmalcinātību un daudzpusīgu samtaino raksturu. Tas veidots no vairākiem desmitiem spirtu, kas izturētu franču ozolkoku mucās. Bet tātad es varu pateikt to, ka ir atbraukts komanda, viņi cīnās, viņi spēlē. Tas karoks viņiem bijis visu mūžu karā, ja stāvētāji viņa nacionālā identitāte. Un tagad tu viņam vienkārši noņem un pasaka, nē, ķipā... Nē, nu, it kā viņi jau labu gribēdami. It kā tas mērķis jau ir saprotams, ka viņi uzliek ķipa brīvās Baltkrievijas karoga augšā. Viņi jau to komandu nekādā veidā nenosoda, bet nu, es saprotu, ko tu saki. Kas ir brīvā Baltkrievija? Jautājums. Opozīcija, tas ir politiski. Saproti, tas ir, nu, kas šis ir pāļu bazars, vecīt. Mēs pipelē vienkārši runājam to, ko mēs nesaprotam. Vairāk, ko mēs nesaprotam. Starp citu, mēs tikko iedzērām Hennessy, interesants fakts.
Hennessy no nākamā gada būs NBA oficiālais sponsors. Dārgais? Jā. Dārgais. Nē, šitais VSOP. VSOP būs no nākamā gada ar NBA. Mēs tikko iedzērām Hennessy, un es to nākamos jautājumus uzdodu. Peaky Blinders bija pirms tam, mēs jau to izšķēlām. Bet mums pēc tam vēl ir segments, kur mēs ceļa kājai viens otram izvēlamies dzērienus, ko iedot, un tos izšķēlsim. Man vēl jāiet uz barbecue. Šovakar? OK. Es zinu, ka tu esi Jelgavnieks, es pareizi saprotu no Jelgavas. Zini, ir beigi tā, ka tipa, es saku, es rīzinieks. Ja dos man saltiņu pakīto bišķiņu. Jā. Sagribējās klubu. Mental! Man ir abo, man liekas. Nē, šis ir cool mint, es zinu. Jā. Es zinu. Klausies, ir tā, ka es piedzumu Rīgā, līdz 3 gadiem es dzīvu Rīgā. Es vispār dzīvoju tajā laikā, es uz, kā teikt, Vārnu ielas Republikas bērns. Jo es dzīvoju uz... Pērnavas iela, tas ir viena kvartāla attālumā no tur, kur tagad ir geto. Es 3 gadiem, man mamma tur vadāja ratiņiem, un man pirmās atmiņas ir, kad vecā māte, tur daudz cilvēku nezin, ka tur tagad ir geto. Mm. Nu? Bet kas tev ar Jelgavu ir kāds storijas? Storijas ir tāds, ka pēc tam teica, spēlēja basīti, viņi paņēma SCO. Tādī laikā nebija tā, ka bija profesionāls basketbols, to maksāja naudu. Viņam vienkārši pateica, hei, mēs tad dodam 3 dzīvokli, spēlēs pie mums. OK. Un līdz 13 gadiem es dzīvoju tur, un tad es aizgāju spēlēt Valda Valtera basketbola skolā un dzīvoju pie vecāstāves un vecāstāves un vecāsmātes. Pie Alfas tieši, kur tagad Alfas centrs. Yeah. Alfas centrs, tur ir tādas, vēl tagad ir šai dienai, tur ir tādas baltas iedala mājas. Tad vēl bija Alfa fabrika, tagad tur ir šoping centrs. Un es tur dzīvoju un gāju 99. videnē un spēlēju basīti. OK, es par Jelgavu tev ko neprasīšu, bet es tev gribētu pajautāt tādu tas nav retorisks jautājums, bet drīzāk tagad. Šogad apritēs gads, kopš mums nomainījās mērs, es tev jaunais mērs Mārtiņš Staķis. Kā tu līdz šim redzi viņa darbību Rīgas domē un vai tavuprāt Rīga ir uzlabojusies? Un pēc tam nākamais jautājums ir, kas būtu trīs lietas, ko tu gribētu uzlabot Rīgā? Es pirmo jautājumu. Nav pilnīgi ne fucking jausmas, kas ir kas, Mārtiņš Staķis? Mārtiņš Staķis, viņš mērs mūsu šobrīd. Man nav ne pilnīgās okay. jausmas, ka viņš tad bija mērs. Trīs zinu, lietas, ko bija, tu gribi? Es zinu, kad bija no Susukovs pirms tam. Visi zināja. Mārtiņš Staķis, es viņam novēlu to vislabāko. Izklausās latviskas vārds, bet pilnīgi tas ir, nu, teiksim, tev neko neizsaka. Pohuj vai latvis vai krievis, galvenais, lai ir foršs cilvēkiem. Es ceru, ka viņš ir foršs. Es ceru, ka kādi ir uzlabojumi, es ceru, ka kaut kas notiek labāk. Nu, a trīs lietas, ko tu gribētu uzlabot Rīgā? Trīs lietas, ko es gribētu uzlabot Rīgā? Man viss spēki patīk. Bet, intuīts jautājums, vai ne? Mēs samontēsim, sagrēzīsim, neuztraucēsim. Nē, es tev pēc tam arī nosūtīšu epizodu, nē, pirms tam saskaņošu. Nē, obligāti. Nekādā gadījumā. Ne? Nekādā gadījumā. Okay. Tas, ko es to saku, tas, ko es runāju, ir just the way it is. Čestī mē. I don't give a fuck, kā teikt. Nu, zin kā, vai kādam patīk vai nepatīk. Ir pasaulē cik 7 miljārdi cilvēki vai cik? 6, es nemaldos, 6 whatever. Un ja tu sāksi domāt, lai izpatītu cilvēkiem no tiem 6. Tu zaudēsi savu personību. Tu nevari, vienkārši tu nevari. Tu nevari izpatīt visiem. OK, labi, aizmirstam šito jautājumu. Ko Rīgā izlabot? Uzlabot. Ja tu nevari tā žīgli atbildēt, man cits baigi košais. OK. Book of Campbell, bro. Tā, ka tas aizgāja, tas bija, lai tev ir savs, ko tu stāsti. Klausies, un šitā... Šis nebija konkrēti. And this is a legendary, this is a very legendary book.
tāpēc, kad man vairs nav grāmatas, es nezinu, kāpēc. Es nezinu, kurš. Man bija trīs grāmatas skapī. Es zinu, kas man... ir, ka trīs grāmatas izkrīt. Man bija viena palikusi, nu, bet vienā bija kaut kas ierakstīts un otra. Un es nezinu, kāpēc kāds ir izrāvis pirmās kaut kādas lapas, kāpēc, es nezinu. Sukas! Nē, nē, man, es nezinu, kāpēc. Es nezinu, kāpēc. Tu man parakstīsi to grāmatu pēc Protams, tam? Protams, ka parakstīšu. Tā kā šitā ir one of the kind. Šī ir grāmata, no tava. Kas, kad droši vien kādam es kaut ko uzrakstījis. Un tas vairāk varbūt nenozīmē vai ko, un tas cilvēks izrā... Nu, tas, es nezinu, tas baigā mystery behind this book, un es domāju, zini, es domāju, blīn... Bet par Book of Campbell, tavu spēli, jā. Kā jūs līdz viņai nonācāt, un vai tu esi apmierināts veikumu? Jo es pats arī esmu, diemžēl apīš fans, un... Es varu pateikt tā, kad... Es gāju universitātē, Legasā, un mans, es uzrakstīšu šam, mans grāds bija hotel un casino management. Jā. Un tad es aizgāju spēlēt profesionālu basīti. Un man likās, kāpēc vispār? Un cik gads, 20 gadus vēlāk, Rihards Strēķis man uzrunāja. Atbalstīju boksā un teicu, klausies, boks man interesē, pēc. Un tu esi tāds cilvēks, kas ir izgājis cauri visu kaut kam. Varbūt mēs varam uztaisīt spēli. Rihards Strēķis uzrunāja un man ir baigais pagodinājums, jo tanī momentā tas bija pirms Covid laika, bija pavbet atlēti. Tur bija labākie beach volejbolisti, tur bija mūsu labākā tenisiste, labākais blakus vāģa braucējs. Nu, jā. Tur bija rītīgs krūvi, un es tā domāju, prīni, es pat vairs neesmu īsti sportis. Un, nu, mans bija baigais pagodinājums. Un Rihards saka, davai, močiem augšā spēle. Un es tā padomāju, tas ir tik kruta, kad... Tas, ko es kaut kādā liekās, ka es gāju tādī Vegas universitātē, tas, par ko es mācījos, tomēr rezultēja. Pasties, tu reāli. To mācījies, jā. Un tas ir piepildījies. Jā, jo reāli es zinu visu par spēlēm, es zinu visu par procentiem. Algoritmiem. Par viesnīcām un tā tālāk, par restorāniem, par servisu. Un tas man reāli rītīgs pagodinājums. Tev normāli ierpo no Book of Campbell, tā kā, nu, zini, kad... Cilvēki daudz sākumā, spēlē, vai cik? Sākumā bija baigais hypes. Sākumā bija baigais hypes, bet cik, lai es varu, lai cilvēki saprot, kad Latvijas tirgus nav ļoti liels. Nu, galīgi nav vecī. Tu ļoti ātri sasniedz griestus. Jā, bet ko es varu pateikt? Es varu pateikt Rihardam paldies par to, kad... Tanī momentā es boksēju, jo es atbraucu uz Latviju, un cilvēki tipu tā skatījās uz manību, ka nu viņš jau tur bijušais basketbols, ko viņš tagad atkal boksēs. Starp citu, ka es pirmais iegāju boksa zālē, čāris manim skatījās, tu tā sadosim viņu pizdī. Bet, nu, par cik es meditēju, par cik... Tu esi zēn. Bet, zin kā, ko vairums cilvēki nevarēja saprast, kad... Es tik ātri progresēju, tāpēc, ka es boksēju un es saprotu to, ka man vajadzēja to fizisko līmeni turēt tā, lai es varu boksēt, bet, kad es aizēju, piemēram, to boksu treniņu vakarā, tur mums jāsta kaut kādas kombinācijas, kaut kas, kad es aizēju mājās, es daru to pašu. Un kāpēc? Tāpēc, kad ir ļoti vienkārši, kad bija kaut kāds tests, ja, kad cilvēki, kas nekad nav spēlējis basīti, 50% metsodiņas. Nu, viņi visi, teiksim tā, pirmajā dienā viņi visi metos savus sodiņus, pastāstīt, nu, cik viņi iemetuši vai nē. Tad 50% no tiem trenējās katru dienu metot tos sodiņus mēnesi, 50% tikai vizualizē. Nemet, pagrozu. Tad, kad viņi sadikās, tie, kas met un trenējās,
Jo tas nav fizisks darbs, tas vienkārši tehnika. 50%, kas meta un 50%, kas tikai vizulē, apmēram viņam bija 1%. Un bija tā, ka arī boksā, kad tā, tās visas tehniskās lietas, es vienmēr gāju mājās un pirms es gāju gulēt, es vizulē trenējos. Jā. Tātad to tehniku vispār, jo es uztrenēju daudz vairāk, nu, noķēru tos visus cilvēkus. Fuck it. Davai, veci. Astotais dzēriens ir Bourbon's Four Roses Small Batch 45 grādu no ASV. Šī bourbon pagatavošanā tiek izmantota 4 oriģināli un ekskluzīvi bourboni. Rūpnīcas viskī meistars rūpējas par nemainīgo kvalitāti, radot maigu un saldu aromātu simfoniju. So, jums ģimenē bieži ir strīdi? Zinu, tagad ģimenē, ja es jūtu, ka... Nezinu. Jo tu baigi laimīgais izties pēdējā laikā. Jā, jo es savu sievu zinu, un ir kaut kādi, mēs tur sākam, čakarēties, es vienkārši... Čau, es uztāpu savu ričku. Aizbrauc. Izvēdien galvu. Es varu atkarībā. Tā kā es jūtu, es varu atnākt mājas no rītas, varu atnākt mājas no dienas, varu atnākt, varu atnākt. Bet... Es vienkārši kaut kur aizbraucu un parunāju ar draugiem vai kaut kādā. Nu, tādā situācijā, lai vienkārši nedaudz atslētos, jo man ļoti nepatīk strīdi. Konflikts ir kāds? Konflikts, tāpēc, ka tas ir loģiski, ka es esmu uzvarētājs. Es gribēšu uzvarēt. Tu neapstāsies, kamēr tu nebūsi dabūjis tā kā savu taisnību? Zini, par tā, par to, jo nu, cik kā tā taisnība, viņa ir diezgan relatīva. Kuram tad ir taisnība? Simts taisnības pasaulē kā rāņa. Tad ir, angliski ir forši teiciens, different strokes for different folks. Ļoti forši teiciens. Vai ir kaut kas tāds, teiksim, ko tu gribētu iemācīt saviem bērniem, lai nepieļauj tavas iepriekšējās kļūdas? Vai ir kaut kas tāds svarīgākais, ko tu nodot saviem bērniem? Tāds filozofiski, mentāli. Ir baigi daudz, ko es gribu nodot, bet pats galvenais, kas man liekas, kas cilvēkiem pietrūkst un ko pat cilvēki neaizdomās, vai kas sapņot. Es iemdienu dienas rutīnā. Dream big. Un tani sakarā, varbūt es varu pateikt tā, sapņo, un tu nebūsi mazs. Viss pasauli ieliesies tevī kā kvass. Sapnis visciedāko cēraudu dzeļ, un cilvēku visam pārceļ. Sapnī tu pats sev par sākumu, pats sev par sapni un zelta lāku. Sapņo. Tas bija tik skaisti, un uz šādas noci ejam pie pēdējā šota, bet tu teici, ka tev ir absints stāsts kaut kāds. Oh, yeah. Pēdējais mūsu dzēriens būs absints, bet tad sākumā, pirms mēs viņu iemalcam... Šis īstais, kur viņš ir? Īstais, reka, viņš ir paņemt, tu var to pudelu paņemt rokās apstīties. Franču. Absints ir īstenībā jādzer visu to dedzināšanu un pārējo prikolu. Nē, pastāsti. Tā, par absintu. Cilvēki saka, jādara dedzināšanu, kad dedzini, kā tu zini, izdega alkohols. Alkoholīdi kaut kādi? Nē, alkohols, reāli alkohols, tā, tas alkohols degārā. Tātad, ja tu dedzini, viņam nebūs tie 68. Tur 68? Jā. Tur nebūs tie 68. Absents. Ir halusinatīvi. Jā. Tāpēc viņu tik daudz iemīļoja 20. Gadsimta sākumā visās bohēmistu un mākslinieku, jo viņš bija... Es jums pastāstīšu par absentu. Pastāsti, klausimies. Es jums pastāstīšu par absentu. Picasso nogrēzā ausi ķipa lietot absentu. Ko tu stāsti? Nopietni? To var googlēt? Es nezināju, man tas vienkārši interesanti. Pamēģini, man tā liekas. Nē, es tagad to negooglēšu, bet jūs skatītāji iegooglēšu. Es esmu diezgan pārliecināts. Jā. Tāpēc, kad absents... Jā. Es precīzi neatceros, kas tā viela, kas ir iekšā. Viņš ir viens no alkoholiem, kas tev liek halucinēt.
kaut kādā momentā, kad es biju pēc man bija norēdījums, es spēlēju, es nodarbojos ar boksu, tad atkal aizgāju uz basketbolu, spēlēju Krasnojarskā. Un man bija kaut kāda trauma. Un tajā laikā, nu, zināk, Krievija tur visi iedzer. Es iedzer. Nu, teiksim tā, tie parasti šotiņi vairāk nešterīja. Jā. Jāņem kaut kas niknāks. Es sāku cerēt absentu. Es varēju iziet ārā vakarā un izdzert pudelu absentu. Tu esi madman, tāpēc, ka visi cilvēki, ar ko es esmu šeit šovā, dzēris absinu, kā pēdējo šotu, korķi ir bijuši pilnīgi izsisti. Un tu atnāci šeit un izdzer pudelu vienkārši absinta. Bet ir bijis tā, ka tad laikā spēlē Krasnojarskā, man bija fantastisks šoferis, viņš kādreiz bija strādājis kaut kādās tur, es nezinu, security firmās vai kas viņš vai no baigi vaktē un tā un tā. Un bija viens tās privātais klubs, kuras es tur sēdēju, mēs dzērām absentiņu. Un tad dzer to absentu, sarunājies tiem cilvēkiem, visi baigi forši. Nauri. Un tad cilvēkās, cik tu esi skaidrā. Mm-hmm. Un kaut četri varīt, piemēram, no šoras, kas varbūt grib braukt mājās, saka, jā, davai, ej. Un saprast, ka tev var piecelties. Tev prāts strādā, bet ķermenis vispār nestrādā. Offline. Es like, off. Absents, es viņu sauc par Green Dragon. Zaļais puķis un ļoti pamatoti. Nu, ja tā baigi atklāti, enter at your own caution. Pēdējais dzēriens ir absints Pernod d'Absinthe 69 grādi no Francijas. Gatavots no dažādiem augiem, 19. Gadsimtā kļuva par daudz mākslinieku iedvesmu savotu Eiropā. Baudīt tradicionālā veidā, pievienojot ūdeni caur cukurgraudu vai ar ledu. Tu vispār bez emocijām, es tam. Bet apsimt ir tas, ka tu dzer ūdeni, bet tu tās atnāks tās. Es zinu, tā kā es piecelšos no šitā ķemes. Nē. Tāds sekundās. Nu, šeit. Pēdējais jautājums. Vai tu tici karmai? What comes around, goes around. Tad tu tici karmai? Nu, padomā loģiski. To, ko tu izturo, to, ko tu dod. Es ticu... Es ticu tam, ka tu pievelc tādu enerģiju, kādu tu izturo. Es ticu, ka visums to, ko tu viņam dod, tu dabūt apakam. Kas ir, tavuprāt, tavs pēdējais tā kā labais darbiņš, kas tev ir nopelnījis karmas punktus? Mans pēdējais labais darbiņš? Nu tāds, kad tev pēc tam bija. Zini, es neskatos to tā, ka es kaut ko izdarīju labi. Tu negaidi neko atpakaļ. Paņemsim, ja mēs varam atgriezties pie Mīla Burbulī, ja, tur bija kaut kāds tāds viens no segmentiem, teica, Kaspar, tu var parādīt kaut kādus savus labos darbus. Es saku, kādas labos darbus? Nu, varbūt tā kādam izpalīdzēja, varbūt kaut kādiem bērniem tur veikalā nopirkt tur kaut kādu šokolādi, kaut ko, un es tā. Labie darbi pirmā kārtā ir Mīla klusuma. Un es izdarīju tā, ka tāpēc, kad es biju ielicis, tā kā teikt, savu sievu par atbildīgo, kas komunicēja to šovu, un es tā, nedaudz distancē. Un viņi saka, vai viņi vēlās kaut ko, lai tu parādītu kaut ko, un es tajā laikā biju Cīrvā, netālu no tur, kur mēs audzējām kaņepes, tur mans labs draugs, kas attīst tur dzirdnavs, kas ir uztaisīts. Lauksaimniecība, tautsaimniecība. Jā, Cīrevas parku, tur ir salīdz visādām statujām no māksliniekiem. Nu, foršs čauts tiešām, kas rūpējās par... Es rūpējās, bet kas dod kaut ko atpakaļ. Un mēs tur, es tādī laikā, Kuvaldi situ, tur kaut kādu ķieļu sienu tur dzirdnavās. Un es iegāju veiklā, un stāv divi sīkie. Nu, sīkie, nu. Es nezinu, astoņi. Tīņi kaut kādi? Nē, astoņi. Nē, bērni. Bērni. Un es ieeju veiklās nopirkt pāris saliņas. Tāpēc, ka tu gribi tur ar čaļiem, tur pats bišķi izslāps. Saprotams. Un
Vai tur skaits kaut kāds kāpējis? Es tevi pārējai saku, tu vajag, lai viņi iet, tev es samaksāšu. Un speciāli. Tas bija tā, ka tāds, zin, tāds tā, ka moments, ka tu var parādīties, cipa, oh, tu kaut ko dari. Kas tu kaut ko dari, tu kādam samaksā par 5 eiro kaut kādā rindā bērnam vai kas? Tas nekas nav. Tā nav labdarība. Labdarība, man liekas, manuprāt, ir tas, ka tu kaut ko dari kādam cilvēkam, bet tās lietas ir klusuma. Tu neprasi neko atpakaļ. Jo kad man liekas, kad cilvēki kaut ko dod, tipa, bet viņi grib to hype, viņi grib kaut kādu tur Instagram. Rezonansi. No tas nav, tā nav labdarība. Jo tas nozīmē par to, ko tas ir labi. Tu gribi dabūt kaut ko apakaļ. Kaut kāds laikus Twitterī. Klausies, es zinu, ka es negribu hijackot tavu šovu. Nē, viss kārtībā, mēs esam šovu beigās. Es negribu hijackot. Mums tagad ir tas segments, kur mēs ceļakājai dodam viens otram šotus. Labi, es to respektēju, bet es tev ceļakājai došu henītu, jo NBA. Un mīļai dāmas un kungi? Bet tas nozīmē, ka būs jādzer divi. Nē, es divus. Kambi, tu esi Henny, divi ar pus mani. Henny and... Ā, tev Asen. Divi. Nē. Sen šitā nav bijis, dāmas un kungi. Es domāju, šito epizodu izbaudīs. Tātad, tu man ielēji vienu šoto ar absentu. Jā. Labi. Un es tev ielēju divus ar Henīti? Nē. Es tev ielēju absentu. Es nebūšu nepieklājis. Es ielēju absentu tev, absentu sev, Henī. Ja izvēlamies vienu. Labi, davai, darām. Davai, lēm šitos iekšā. Vien. Pabīdīsim gramtiņu malā. Dāmas un kungi, šī būs, es domāju, ka viena no visbaudāmākajām epizodēm, ko jūs esat skatījušies. Zinu, kāpēc ielētājiem viss ir madīgi? Sorry, man kaut kā nesmuk sanāca. Kā jau es teicu, mēs lejā komentāros to būs pašā aprakstā augšā. Nē, davai ielēt šeit, man nepatīk. Es gan biju tas vīt. Es dieviņš šo sēriju. Nauri, piedod, ka tev būs tik daudz jāgraiza. Nauris tā kā to visu montē, un viņš tā kā jau pizdies, cik es graizīšu. Dāmas un kungi! Apraksta pašā augšā mēs esam atstājuši linku, kur jūs varat iegādāties KKCBD oil, kā arī atstāsim to video uz Kambalas atgadījumu, kur viņam asņoja tā galva, ko tu teici. Kambi, milzīgs tev paldies, ka tu piedalījies. Šeit ar mani Pāļa Bazarā. Es šovakar savas zvaigznes dodu Bumbu Rumam un Henītim. Tā kā tie bija mani mīļākie. Es savas zvaigznes dodu. Tas nav bajesti. Jā. Tas nav bajest, un es gribu pateikt tāpēc, ka... Absentam? Absentam. Es zinu, kāpēc Peaky Blinders. Tāpēc, ka šis viskijs pa cenas ziņā ir pieejams... Visiem? Visiem. Tautas klāsts. Bet viņš ir labs. Bet, jūs zinu, kā ir tā, ka, nu, pastīsimies, kā ies tālāk. Jo ļoti daudz ir tā, kad es novēru savā dzīvē, kad ar alkoholiem ir tā, kad viņš parādās jauns, viņš ir foršs. Kad viņš aiziet mainstreamā, viņš paliek sudīgs. Pagaidām viņš vēl nav mainstreamā. Nu, tu pastīsti, es domāju, pēc šīs epizodes būs mainstreamā. Davai, paldies! Gaidiet nākamos Pāļu Bazarus. Aiziet! Ok, līdz signālam pūtu. Viens seši? Wow! Jūs spūrējāt, taču nevar. Es nespūrēju, ne. Paldies Dievam!